Šīs dienas ceļazīme – jau tik ilgi ir ziema. Tik bieži esmu bijis lielā ziemas, augstuma un tumsas varā, ka neesmu varējis pat vairs iedomāties. Reiz kaut kas mainīsies. Taču jau pēc dažām nedēļām man visapkārt bija tik brīnišķi krāšņi ziedi, un es varēju redzēt un sajust, ka patiešām atnācis smaržojošs pavasaris. Un tad drīz vien pasauli man visapkārt pārvērtās. Es drīkstēju piedzīvot brīžus, kā ziedi pārtapa ķiršos, mežrozīšu augļos un kastaņos. Baudīju karstos vasaras vakarus, kas itin drīz atkal kļuva īsāk. Brīnījos, kā lapas mainīja krāsu, lai pēc tam nokristu un atstātu krūmus un kokus kailus. Pirmās sniegpārslas uzlūkoju, kā brīnumainus meistardarbus no citas pasaules. Tagad jau atkal tik ilgi ir ziema. Un dīvaini, es nespēju vairs iedomāties, ka reiz viss mainīsies. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par kārtējo žēlastības brīdi mūsu dzīvē, par jaunu šodienu. Mēs atkal piedzīvojam, kā daba ap mums, kā visa mūsu dzīve mainās atkal un atkal un atkal. Dabā ir ieslēgts kāds cikliskums, kāds princips, kas ļauj mums izdzīvot visdažādākos dabas stāvokļus, gadalaikus. Jā, mēs zinām, ka tas notiek pateicoties tam, ka dzīvojam noteiktos platuma grādos, ka dzīvojam ziemeļa puslodē, ka zemeslode rotē pati ap sevi un ap sauli. Tā mēs baudām šo dabas daudzveidību. Un brīžiem, protams, tie cikli ir tik gari un pārēja starp tiem tik nemanāma, ka mums paliek grūti to izturēt. Un brīžiem tiešām liekas, ziema ir tik ilgi, kaut drīzāk pienāktu pavasars. Bet kādi no mums iespējams ir redzējuši video animācijas, kur attēlota saules sistēma, kurā parādīts, kā zemeslode griežas ap savu asi un griežas vēl ap sauli, tāpat kā citas planētas riņķo ap šo zvaigzni. Bet vienā brīdī tiek parādīts, kā pati saule kustas arī dzen uz priekšu, turklāt lielā ātrumā, un visa saules sistēma, visas planētas, kas riņķo ap to, dodas līdz saulei, turp, kur tā virzās, un veidojas tāda kā uz priekšu ejoša spirāle. No vienas puses cikliskums viss atkārtojas atkal un atkal, tajā pašā laikā pastāv kāda milzīga liela cilvēka acī neredzama un nesajūtama trajektorija virzīšanās uz priekšu. Vai līdzīgi nav ar mūsu dzīvi? Šķietami tik daudz, kas atkārtojas neskaitāmas reizes. Atkal jauna diena, atkal tās pašas gaitas,
atkal ziema, tik ilga, neizturama. Tad atkal pienāk skaistais pavasaris, vasara, rudens. Un viss šķietami notiek viens un tas pats, viens un tas pats. Un tajā ir savs skaistums, tajā ir sava loģika, tajā ir savs izaicinājums un arī savi apgrūtinājumi. Un vienlaikus mūsu dzīvē ir kāda liela, neredzama virzība. Tā arī ar mūsu katra paša personisko izaugsmi. Tā arī ar mūsu katra paša individuālo dzīvi. Tā droši vien ar visu cilvēci, ar civilizāciju, ar visu Dievs tevis radīto pasauli. Ir kaut kas, kas atkārtojas un kļūst apnicīgi vai brīžiem neizturami. Mūsu pašu vājības, mūsu pašu nespēja tikt galā ar situācijām, apstākļiem un cilvēkiem. Pārāk daudz brīžiem augstuma un tumsas mūsu dzīvē. Brīžiem to redzam arī sabiedrības līmenī, globālajā līmenī. Un mēs vēl nezinām, kam pretī mēs virzāmies. Tas ir mūsu paļāvības jautājums. Tie ir tavi lielie Dievs apsolījumi, ka pienāks reiz mirklis, kad varēsim sajust brīnišķīgus krāšņus ziedus, kad sajutīsim, ka atnācis smaržojošs pavasaris, kad drīkstēsim piedzīvot siltus un karstus vasaras vakarus. Tie ir tavi apsolījumi, ka dzīve beigu beigās virzās pretī kam labam un skaistam. Uz to paļauties, tam uzticēties, mēs lūdzam, Kungs. Un ja vajag, tad izturēt arī garo ziemu, izturēt dažkārt arī vienu dienu, jo vienā dienā notiks, ka mēs pamanīsim šīs pārmaiņas un teiksim, tas ir noticis. Pavasars ir atnācis. Arī mums, arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.